Labdien! Artūrs no LMT! Es gribēju jums pastāstīt par mājas internetu ar 4G rūte un... Man jau ir, bet manam kaimiņam tepat 5 jūtas uz rietumiem tam gan vēl nav. Laimīgi ceļi! Lai kur tu dzīvotu, arī tu esi pelnījis LMT internetu mājai. Atbrauksim, uzstādīsim. 14 dienas izmēģina bez maksas. Piesakies pa tālruni vai LMT LV. Latvijas mobilais telefons.